Šo svētdienu būs iespēja vērot dalībniekus, kuri popularizē šlāgeru mūzikas tradīcijas Latvijā, kā arī pārstāv atšķirīgas profesijas. Bet viesu statusā redzēsiet tādus tautā iecienītus mākslinieks, kā gan Linda Lee, gan Sus Dungo un nepieradinātā folk orķestri. Bet kādas pārdomas par emocijām ik svētdienas vakaru pārņem šovu tieši raidas vadītājus? Man vislielākais prieks bija tad, kad uzstājās Rīgas 6. Vidusskolas simfoniskais orķestris Haralda Bārziņa vadībā kopā ar Nauru Brikmanu, jo klasiskā mūzika man vienmēr ir bijusi ļoti tuva dzīvē, un es izbaudīju katru sekundu, ko kad viņi spēja atrasties tur uz skatuves un muzicēt. Tā kā tie ir skola jaunatnes dziesmu un deju, tad saprotams, ka tie dalībnieki ir tie paši mazākie bērni un jaunieši, kur tiešām tos 5 gadus arī ir centīgi un cītīgi gājuši uz koriem, uz deju nodarbībām, un viņi tiešām ir ļoti lepni un priecīgi un nenogurdinām, jo tās tiešādas diezgan vēlas, un viņi līdz pašam pēdējiem ir gatavi ar smaidu iet uz skatuvu un nodejot un skolotājs, kurš ir priecīgas. Tas kolektīvā gars un viss tas komandas gars ir ļoti jūtams, un tas vienmēr rada tādas skudriņas. Neskatoties uz vasarīgo laika prognozes, svētdien nepalaidiet garām iespēju skatīties pozitīvo emociju šovu Latvijas televīzijas tiešraidē, lai top. Līga Ozola, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.